Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Jesajas grāmatā 43. Nodaļā no 1. Līdz 7. Pantam. Tagad tā saka Kungs tavs radītājs Jēkab, tavs veidotājs Izrēli. Nebaidies, es tevi izpirkšu. Es tevi nosaucu tavā vārdā, tu esi mans. Kad tu iesi caur ūdeņiem, es būšu ar tevi, un caur upēm tās tevi neaizraus. Kad caur uguni iesi, tu nesadegsi, liesma tevi neapsvilinās. Jo es esmu Kungs tavs Dievs, Izraēla svētais ir tavs glābējs. Par tevis atpirkšanu es atdevu Ēģipti, Kūšu un Sebu par tevi. Tādēļ, ka man esi vērtīgs, tu pagodināts, un es mīlu tevi. Es atdošu ļaudis par tevi un tautas par tavu dzīvību. Nebīsties, jo es esmu ar tevi. Tavs pēcnācējus es pārvadīšu no austrumiem, no vakariem tevi sapulcēšu. Ziemeļiem es teikšu, atdodiet, un dienvidiem neturiet ciet, pārvediet manus dēlus no tālienes un manas meitas no zemes malas, visus, kas saukti manā vārdā, ko es esmu radījis savam godam, veidojis un pats taisījis. Tie ir svēto rakstu vārdi. Sieviešu un vīriešu attiecībās īpaši sākumā, mēdz būt tāds periods, kad meitenei patīk, ka viņas puises ir mazliet tāds kā mačo. Vīrišķīgs, noteikts, pārliecināts, savā ziņā pat nedaudz bravurīgs un pārgalvīgs. Nu tāds, kurš vajadzības gadījumā var arī kādam sadot pa seju. Parasti puisis to arī labi nolasa un izjūt. Un pat, ja viņš pēc dabas tāds nebūtu nav, tad meitenes klātbūtne šajā ziņā liks viņam kaut nedaudz sasparoties. Viņš ievilks vēderu, iztaisnos muguru, viņam radīsies vēlēšanās mazliet uzpumpēt muskuļus, viņš būs gatavs riskēt un darīt lietas, ko pirms tam nekad nebūs uzdrošinājies. Citiem vārdiem ir pieprasījums, ir arī piedāvājums. Ja viņu abu attiecībām ir lemts turpināties, tad vienā brīdī tās ieies nedaudz citā fāzē. Meitenes izjūtas un prasības pret savu puisi diezgan strauji mainīsies tad, kad viņi būs nolēmuši uzsākt ilgstošu kopdzīvi, un viņiem būs jau pieteicies pirmais bērniņš. Šajā attiecību periodā sievietei vairs nav tik daudz nepieciešams mačo, šis bravurīgais, pārgalvīgais riskētājs, kurš augst piedzīvojumus un nebaidās no nepatikšanām. Bet gan drīzāk vajadzīgs ir tāds vīrietis, kurš ir spējīgs rūpēties, gādāt, ir iejūtīgs un uzmanīgs. Sievietē, kura tik daudz ieguldīs kopīgā bērnu uzturēšanā un kopšanā, būs vajadzīga nevis vīrieša izrādīšanās, bet atbalsts. Nevis tukšu sapņu piļu būvēšana, bet reāla palīdzība. Un liek piebilst, ka puisim vajadzētu spēt sevī atrast arī šos personības aspektus un saprast, ka mocītis ir jānoliek garažā, un jāsāk interesēties par zīdaiņu, krēmiem un pamperiem. Citiem vārdiem sakot,
mūsu attiecību ilglaicīgums un kvalitāte lielā mērā ir atkarīga no katra mūsu spējas būt elastīgiem un pielāgoties dažādiem dzīves apstākļiem un situācijām. Atrast sevī tos nepieciešamos resursus, konkrētajā attiecību periodā noderīgos personības aspektus un arī adekvātus izteiksmes līdzekļus, ar kuriem tad paust savu mīlestību, savu uzticību un labvēlību. Mēs labi zinām, tas nebūtu nav viegls uzdevums. Izaicinājums ir tajā, ka daudziem cilvēkiem bērnība ir pagājusi visnotaļ nelabvēlīgos apstākļos, dažkārt ļoti vienveidīgā nelabvēlīgā vidē. Kā rezultātā cilvēki ir iemācījušies tikai vienu vai pāris paņēmienus, ar kuru palīdzību izdzīvot. Un kad vēlāk ir jāsaskars ar dzīves daudzveidību un līdz cilvēku dažādajām vajadzībām, atliek konstatēt, ka trūkst iekšējo resursu un prasmju šīm vajadzībām atbildēt. Pieprasījums ir, turklāt ik pa laikam dažāds, taču piedāvājums visu laiku no konkrētā cilvēka ir viens un tas pats, viens un tas pats. Esmu jau to kādreiz minējis, bet pazinu reiz cilvēku, kurš gandrīz jebkurus remontēšanas vai saimniecības darbus veica ar veseri, ar milzīgu, pamatīgi lielu āmuru, gandrīz jebkurus darbus. Protams, skaidrs, ka ar veseri nevar atrisināt visas problēmas. Bieži vien tā rezultātā to skaits tikai pieaug. Līdzīgi arī attiecībās. Mums ir jāmācās dzirdēt un redzēt, kas otram ir nepieciešams, ko viņš vēlas, kāda veida atbalsts viņam ir vajadzīgs. Un tad jāmēģina pielāgoties un attiecīgi atbildēt. Tas gan nenozīmē, ka šajās attiecībās vienam visu laiku ir jābūt tam glābējam, kurš to tik vien dara, kā apmierina otra vajadzības. Atbildība, mēs zinām, ir apusēja. Turklāt, mācīties saprast, formulēt un skaidri izteikt arī savas vajadzības. Tā ir daļa no rūpēm gan par sevi, gan arī par otru, jo komunikācijai attiecībās ir jābūt pēc iespējas skaidrākai. Es to tā stāstu tādēļ, ka, manuprāt, līdzīgi mēs varam domāt par cilvēka un Dieva attiecībām. Arī tajās ir apusējs pieprasījums un apusējs piedāvājums. Arī tajās ir jādzird un jāredz, kas ir konkrētā brīža aktualitātes un vajadzības. Un jādomā, kādā veidā tās vislabāk piepildīt. Zīmīgi un patriarchālajā sabiedrībā droši vien arī neizbēgami, ka Dievs vecās derības lapusēs savu izredzēto tautu neret uzlūko kā līgavu vai sievu. Daudzi, jo daudzi pravietiskie teksti tieši tā apraksta cilvēces un Dieva attiecības. Šāds redzējums nav svešs arī jaunajai derībai. Tādēļ cilvēks atstās savu tēvu un savu māti un pieķersies savai sievai, un tie divi būs viena miesa. Šis noslēpums ir liels. Te es runāju par Kristu un draudzi. Tā apustulis Pāvils rakstīja Efeziešiem. Bet cilvēci laiku beigās apustulis Jānis aprakstīja kā svēto pilsētu, jauno Jeruzālemi, kas nokāpus no debesīm no Dieva, kā līgavu,
sapostu un izrotātu savam vīram. Un redziet, kā jau partnerattiecībās. Dievs uzrunā savus ļaudis tā, kā tie ir spējīgi viņu dzirdēt. Uzrunā viņus lietodams tādu valodu, kādu tie attiecīgajā brīdī saprot. Atbilstoši viņu tā brīža vajadzībām un izpratnēji par savu stāvokli. Viena iemesla dēļ. Tādēļ, ka esi man vērtīgs, tu pagodināts, un es mīlu tevi, apliecina Dievs cilvēkam, kā mēs dzirdējām šajā lasījumā. Un kā jau sacīts, sava mīlestība ir jāspēj apliecināt tādā veidā, kā otram tajā brīdī tas ir nepieciešams. Ja vajag būt mazliet kā mačo, nu lai tā būtu. Ja nepieciešama uzmanība un gādība, labi, mums jābūt spējīgiem arī uz to. Redziet, tieši tā, kā intīmu sarunu, nevis kā tādu programmātisku uzstādījumu, es saprotu šos Dievu sacītos iedrošinošos vārdus, kurus mēs lasām pravieši Jesējas grāmatā. Kā intīmu sarunu, nevis programmātisku uzstādījumu, proti. Tādēļ, ka esi man vērtīgs, tu pagodināts un es mīlu tevi, es atdošu ļaudis par tevi un tautas par tavu dzīvību. Dievs raugās uz savu izredzēto tautu un apzinās tās ievainojamību, pārciestos pazemojumus, sāpes. Viņš saka, es esmu kungs tavs Dievs. Izraels svētais ir tavs glābējs. Par tevis izpirkšanu es atdevu Ēģipti, Kūšu un Sēbu par tevi. Tas ir tāds periods cilvēku un Dieva attiecībās, kad ar klātbūtnes apsolījumu vien cilvēkam ir par maz. Tauta grib dzirdēt, ka Dievs ir gatavs iestāties par viņu, ja nepieciešams arī ar spēku. Tāpēc Dievs saka, labi, lai tā būtu, es atdošu ļaudis par tevi un tautas par tavu dzīvību. Taču galvenais atceries, lai kas notiktu, kad tu iesi cauri ūdeņiem, es būšu ar tevi. Un cauri upēm, tās tevi neaizraus. Kad cauri uguni iesi, tu nesadegsi, liesmas tevi neapsvilinās. Tu to vari, tu izturēsi. Tu uzvarēsi, es vienmēr būšu tev blakus, saka Dievs savai tautai. Attiecībās ir dažādi periodi. Katram no tiem ir jāatrod īstie vārdi, īstie izteiksmes līdzekļi, mīlestības apliecināšanai. Turklāt mēs augam un maināmies. Vismaz mums vajadzētu. Ar gadiem mums vajadzētu kļūt mazliet gudrākiem, mazliet līdzsvarotākiem, samierinieciskākiem vienam pret otru. Ar gadiem vajadzētu labāk iepazīt pašiem sevi, prast savas vēlmes un vajadzības, apzināties, izteikt, saprast, ka ir daudz un dažādi veidi, kā apusēji, varam apliecināt savu mīlestību un uzticību. Jo šķiet tas varētu būt pagrūti, ja puisis, kurš agrāk vidusskolas ballītēs bija gatavs sadot pa mutiku vienam, kas šķībi vai ar iekāri paskatījās uz viņa meiteni, tā turpināt uzvesties, kad abiem būtu jau pāri 40. Un pēc katras jaungada ballītes, ģimenes draugiem un kolēģiem būtu jāsūta atvainošanās vēstules par kārtējo sasisto degunu vai uzdauzīto aci. Ja agrāk toreiz vidusskolā varbūt meitenei tas varbūt arī patika, tad tagad visticamāk vienkārši būtu kauns par kārtējo skandālu un saķeršanos. Mums būtu jāmainās. Mums būtu jāredz,
ka ir jāmācās atbildēt savstarpējām vajadzībām mazliet citādi, dažādos laikos. Līdz ar to, ko nozīmē Dieva mīlestības apliecinājums un apsolījums savas izredzētās tautas dēļ upurēt citus cilvēkus un veselas tautas? Vai tā ir Dieva daba, viņa būtība, tas, kāds viņš vienkārši ir, no mūžības uz mūžību, vienmēr gatavs sadot kādam pa muti, ja vajag kādu piežmiegt? No apmēram tā, tu tikai pasaki, kurš tev dar pāri, rīt viņu vairs nebūs, es to nokārtošu. Bet ja nu man nevajag? Ja nu man nevajag, lai manis dēļ tiktu nogalināts cilvēki? Ja nu kādu brīdi man šāds uzmanības apliecinājums un iespēja likās ļoti saistoši un varbūt pat atbildēja kādas manas iekšējās vajadzības, nedrošību un nepārliecinātību, bet tagad tā vairs nav. Ko tad? Jā, ko nozīmē būt Dieva izredzētam un mīlētam cilvēkam? Vai tas ir tāpat kā tad, kad vardarbīgs puisis iemīlas kādā meitenē, viņai kādu brīdi tas patīk, bet tad sāk biedēt un viņa vēlas izšķirties, bet vairs nespēj, jo viņš to negrib pieļaut un drošības pēc savu sievieti sāk iekaustīt, lai šī nedomā aizbēgt? Vai ir kāda atšķirība starp izredzētību un apsēstību vai favorītismu? Vai ir iespējams pazaudēt labvēlību Dieva acīs? Un ar ko tādā gadījumā būtu jārēķinās? Varbūt, ja Dievs ir spējīgs atdot un uprēt citus cilvēkus manā labā, kas zina, vienā brīdī var pienākt arī mana kārta? Kas man jādara, lai Dievs vienmēr būtu ar mani apmierināts? Un kā galu galā vispār lai nonāk Dieva izredzēto sarakstā? Bet varbūt labāk nemaz nevajag, tālāk no nelaimes. Vai tas nav tāpat kā sasieties ar noziedzības pasauli? Vienu brīdi tu jūties varens un jumts tevi pasargā, bet jau nākamajā brīdī no tevis arī konkrēti paprasi. Un ja nevari, negribi dot prasīto, ar tevi paši ir cauri. Šādi jautājumi neizbēgam parādās, ja mūsu pārdomu tekstu uzlūko ārpus attiecību konteksta, ārpus cilvēka garīgās izaugsmes un brieduma konteksta. Ja mēs patiešām iedomājamies, ka konkrētais Bībeles teksts ir kādas mūžīgas un nemainīgas Dieva patiesības un būtības, adekvāts atspoguļojums, nu tad var patiesībā palikt diezgan baisi. Tad mīlestības apliecinājums sāk izklausīties pēc potenciāliem draudiem. Nebaidies, es tevi izpirkšu, es tevi nosaucu tavā vārdā, tu esi mans. Tādēļ, ka tu esi man vērtīgs, tu pagodināts un es tevi mīlu, es atdošu ļaudis par tevi un tautas par tavu dzīvību. Bet uzmanies, ja tu pametīsi mani. Par laimi turpat Jesējas grāmatā, Dievs atgādina, ka viņa domas nav mūsu domas, un mūsu gaitas nav viņa gaitas. Cik augstākas debesis pār zemi, tik augstākas ir manas gaitas pār jūsu gaitām un manas domas pār jūsu domām. Šeit Dievs runā par savu vārdu, kas gluži kā lietus un sniegs, līst un veldzē it visus pasaules un dara to auglīgu un zaļojošu. Tādēļ arī starp citu Jēzus aicināja savus klausītājus mīlēt tik vienu cilvēku, un tādējādi līdzināties debes tēvam, kurš taču arī liek
lietum līt un saulē spīdēt pār visu pasauli. Kamēr mēs ar savām leikanniņām, pa savām siltumnīciņām, norobežotajām, Dievs pa visu plašo pasauli, pa visu zemi, Viņš dāvā savu žēlastību absolūti visiem. Un jāpaiet zināmam laikam, līdz mēs saprotam, ka izredzētība nav favorītisms. Tas nav tā, ka Dievam kādi būtu mīļāki par citiem, ka kādus viņš mīlētu, bet citus būtu gatavs upurēt, ja vajag. Dieva mīlestība aptver visu pasauli. Viņa vēlme būt cilvēkam līdzās un palīdzēt augt, veidoties, iemācīties dzīvot brīvi un ar prieku. Šī Dieva vēlme nekad nav mainījusies. Nekad nav tikusi sašaurināta līdz atsevišķiem indivīdiem vai atsevišķām grupām vai atsevišķām tautām. Tas ir mūsu brieduma jautājums. Vai un ko tieši mēs spējam dzirdēt, redzēt, saprast? Bet viņš pacietīgi un labvēlīgi turpina būt līdzās, kamēr mēs augam. Galvenais atceries, lai kas notiktu, kad tu iesi caur ūdeņiem, es būšu ar tevi, un cauri upēm tās tevi neaizraus. Kad cauri uguni iesi, tu nesadegsi, liesma tevi neapsvilnās. Tu to vari, tu izturēsi, tu uzvarēsi, es vienmēr būšu ar tevi. Tā Dievs uzrunā savu tautu, mūsu katru, savā laikā. Āmen.